Šodien Latvijas pirmā prezidenta 159. Dzimšanas dienā Jāņa Čakstes dzimte sagādājusi īpašu dāvanu. Ozolnieku novada Aučos svinīgi atklāts atjaunotais muzejs, ko ģimene uzcēlus par saviem līdzekļiem. Lai gan liela daļa Jāņa Čakstes atvašu uzaugušas svešumā, Auča ir vieta, kur svētkos visi satiekas. Plašāk stāsta Zanda Ozolbalode. Jāņa Čakstes muzejs Ozolnieku novada Aučos līdz šim atradās lielajā dzīvojamajā ēkā, ko Jānis Čakste savulaik būvēja savai lielajai ģimenei, kurā auga 9 bērni. Tā kā radu loks kļūst arvien plašāks, ģimene nolēma muzeju pārvietot. Pirms gada un 4 mēnešiem panorāma līdzās atjaunotajai saimes mājai fiksēja arī graustu jeb vecās kalpu mājas atliekas. Taču pirmā prezidenta mazmazmeita Kristīna Čakste bija apņēmības pilna 100 gadus gadā jauno muzeju pabeigt. Nu šitā ir tā topošais muzejs. Tas ir grūti iedomāties, bet tas būs tik skaists un tik jauks. Kristīna Čakste stāsta, jaunās ēkas būvniecībā grūtākais bija notīrīt vecās ēkas ķieģeļus, no kuriem bija paredzēts būvēt jauno. Tika rīkotas daudzas talkas un ēka varēja tapt gada laikā. Galvenokārt tā ir tomēr Kristīnas lieliskais darbs. Viņi gan to izdomāja, kad vajadzētu šito darīt, un arī teiksim, tie ir praktiski visi izdomāja un saliek un arī lik mums visiem strādāt. Čakstes muzeja būvniecībā tika izmantoti vienīgi ģimenes finanšu līdzekļi. Mēs pilnīgi pašu uz savu roku, jo redz, tas mums arī dod tādu spēku. Nebūs ieejas maksas pret ziedojumiem, māja ir atvērta latviešiem. Jā, un citiem arī, saprotams. Visām valsts pirmā prezidenta atvasēm šodien apģērbu rotā pielīmēta sarkana sirsniņa. Prezidenta radi noteica, uz muzeja atklāšanu sapulsējušies ap 50 cilvēku no Jāņa Čakstes dzimtes atzara. Es esmu Maigs Šīrons mazdēls, kas bija prezidentam Čakstem meita, kur vienīgā 41. Gada 14. Jūnijā tika uz Sibīriju. Es esmu Jānim Čakstem 4. Pakāpes mazdēls. Tātad mazdēls. Taču visīpašākais stāsts ir Justīnai Zemgalai, kurai abi vectēvi ir bijuši Latvijas prezidenti. Prezidenta Gustava Zemgala dēls aprecēja Jāņa Čakstes jaunāko meitu. Māte un tēvs satikās universitātē, kam viņi studēja jurisprudenci. Justīna, līdzīgi kā daudzi citi no Jāņa Čakstes dzimtes, lielu daļu mūža pavadījusi Zviedrijā. Mēs pavadījām Aučos kara laiku. Un tad jau mums te meiteņām arī bija dārziņa, un ko mēs kopam, un man Lelīte saucās, Ieviņa rudens strīpainā. Jāņa Čakstes atvases norāda, viņiem visiem no bērnības ir ieaudzinātas vērtības, kas bija nozīmīgas arī pirmajam prezidentam. Gan tolerance, gan cieņa pret citiem, gan cita viedokļu uzklausīšana, pat ja tam nepiekrīti. Šī māja ir ļoti simboliska, un viņa ir vērts apmeklēt, lai iegūtu iedvesmu. Būvēt mūsu valsts nākotni. Mēs esam dzīvojuši tādā privileģētā dzīvē, un atgriežoties šeit, mēs redzam, ka mēs arī kaut ko varam dot atpakaļ. Un to mēs tagad darām. Zanda Ozolbalode, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.